Re, viss ēters ir te! Jaunajā Rīgas teātrī šovakar 11. martā pirmizrāde Viss zem debesīm. Tas ir stāsts par kādas latviešu dzejnieces gara spēka pārbaudi modernajā Ķīnā. Arī par pasauli, kura mums tuvojas, un kā režisors Alis Hermans saka, gribi vai negribi? Lugas autori Margarita Zieda un visa radošā komanda uzdod jautājumu. Kā saslēgties ar jauno laiku, kas nāk mums pretī un izvirza citus noteikumus? Kā nenodot savas vērtības un tomēr spēt piedalīties ar pilnu spēku? Turpina Ilze Strenga. Jā, viss zem debesīm, tā būtu visprecīzāk. Tjans, ja tā ir ideja, ko Ķīna piedāvā mūsdienu pasaulē, kā mums tu visiem kopā sadzīvot? Par mūsu nezināmo pasauli Ķīnu, Lugas viss zem debesīm autori Margarita Zieda materiālu sāka vākt pirms pāris gadiem. Jaunajā Rīgas teatrī režisors Alvis Hermans vēlējās pandēmijas sākumā pagalmā veidot izrādi ar stāstiem par Ķīnu. Lockdown laikā ideja pārtapa kino scenārijā, bet tagad darbs īstenots izrādē ar diviem aktieriem – Gunu Zariņu un Vili Daudzi. Līdz ar to, ka mēs esam uz robežas, mums visu laiku ir ļoti labi jāapzinās, kas notiek tajā otrā pusē. Jāpazīst tā otra puse, tas cits domāšanas veids, un arī šī izrāde ir tāds veids, kā iekļūt tajā teritorijā un saprast, vai mēs spējam vispār pieslēgties Ķīnas domāšanai. Tā ir viena no tām kultūrām, viena no tām sabiedrībām, kur centrā ir sabiedrības labums. Kopības labums, nevis individu labums. Kāds ir Latvijas laimes indeks? Kas? Laimes? Šķiet, mēs reiķinām pēc iepšanas koprodukta. Teiciens no saviem laikiem, ka Ķīna ir kā tāds pērtiķis, kas sēž uz klints un skatās, kā divi tīģeri cīnās. Un, es domāju, ka Ķīnai ir viss kaut kas viltīgs padomā attiecībā uz Krieviju. Nu, lūk, līdz ar to mūsu izrāde netīšām kļuva dubult aktuāla pēdējo divu nedēļu laikā. Jau pirms tūkstošiem gadu Ķīna spēja cilvēcei sniegt jaunas priekšlikumus un daudz izgudrojumu, piemēram papīru, grāmatu iespiešanu, arī papīra naudu. Eiropa šīs idejas ievies savā dzīvē gadsimtus vēlāk, reizēm radot divriteni no jauna. Režisors Alvis Hermans izrādi sasaist ar šo laiku, kad pasauli virzās uz jaunu sabiedrības modeli. Domāju, ka joki drīz beigsies, jo es patiešām domāju, ka negantais Puķins, ka viņam tomēr bija kaut kāds racionāls plāns. Un plāns ir, es domāju, tā viņa apsēstība ir, ka Ķīna kā Krievijas nākotnes modelis. Mēs nevaram saprast, kas ķīniešiem ir prātā. Aktieris Vils Daudziņš izrādē ir kā tūks, kas skatītājiem ar saviem skaidrojumiem dod iespēju ielūkoties latviešu dzejnieces, izrādē atveido Guna Zariņa ceļojumā uz Ķīnu. Mūsdienu pasaulē Ķīna jau atkal ir smagsvars ar jaunu jēgu un jaunu attīstības virzienu radīšanu. Tā ir ne tikai Ķīna, šī valsts ar politisko iekārtu, filozofiju un ideoloģiju, bet tā ir arī plašāk. Tā ir tā mūsdienu pasaule, kas nāk cilvēkam virsū, un tas ir tāds mēģinājums aptvērt to pasauli, pat nesaprast, jo viņu saprast ir diezgan neiespējami šobrīd. Izrāde viss zem debesīm pirmizrāde piedzīvos 11. martā. Jaunā Rīgas teātra mazajā zālē. Ilze Strenga, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.